interneta portālā vai arī Twitterī man bija uzstādīts jautājums par to, kādi būs ekonomiskie iegūmi Ventspils pašvaldībai, ja tiek realizēts šis mazuta pārstrādes rūpnīcas būvniecības projekts Ventspilī, atceraties, kuram atbalsts ir sniegusi valdība un kurš šobrīd ir uz vērtējumu Eiropas Savienības komisijā. Tie aprēķini, ko veidusi Ventspils pilsētas domas finansu nodaļa, dod sekojošus apmēram datus. Tie, protams, ir aptuveni, un viņi ir ar kaut kādiem pieņēmumiem, tur strādājušos skaits un tam līdzīgas lietas. Bet no tiem datiem, kas ir mūsu rīcībā, tad būvniecības laikā tiek rēķināts, ka tie ir 5 gadi. Nodokļos tiek nomaksāti 25 miljoni eiro. No tiem 6,5 miljoni saņem pašvaldība un 19 miljonus saņem valsts. Tad 25 miljoni, 25,2, ja tā precīzi. Un pašvaldība 6,5 un valsts apaļojot mazliet 19. Paldies tev. Tad pēc rūpnīcas nodošanas eksploatācijā tātad nodokļu ieņēmumi un ostu maksas arī. Tātad kopējie ir 4 miljoni gadā, 800 tūkstoši pašvaldība, 2 miljoni valsts katru gadu un 1,1 miljons brīvos pārvalde. 1,1 brīvos pārvalde. Tie tādu rezumē. Tad būvniecības laiks 25 miljoni un katru gadu gandrīz 4 miljoni nodokļos saņem valsts un pašvaldība. Iet runa par darba spēka un īpašumu un zemes nodokli. Ja? Darba spēka, zemes un īpašumu nodoklis. Neiet runa par PVN, kad tur vairāk nopelna cilvēku, un tad PVN viņi kaut ko pērk maksā PVN nodokli, kaut ko pērk maksā akcijas nodokli, un tā, pat tie nav tikai darba spēka nodokļi un zeme un īpašumi.